Mēs sākam video sižetu ciklu par komunikāciju. Šis ir pirmais sižets, ir pirmā video etīde. Mēs centīsimies katru nedēļu sagatavot vismaz divas etīdes. Cikla nosaukums varētu būt komunikācijas hegemonija. Tātad komunikācijas pārākums, komunikācijas pārsvase. Lieta ir tā, ka šodien mēs esam jau pieraduši pie tā, ka nākas lasīt, dzirdēt, ka mēs dzīvojam informācijas laikmetā, ka 21. Gadsimts būs informācijas gadsimts. Tā tas patiešām ir, taču šī laikmetā attīstību ietekmē ne tikai tehnikas progress, dažādu dzelžu izgudrošanu, pielietošanu, kā parasti uzskata. Faktiski runa ir par daudz nopietnākām lietām, manuprāt. Runa ir par izmaiņām visā kultūrā. Kas notiek šajā komunikācijas hegemonijas laikmetā? Lieta ir tā, ka cilvēks dzīvo kultūrā. Cilvēka dzīve principā sastāv no trijām lielām sastāvdaļām. Cilvēka dzīve sastāv no darbības, uzvedības un komunikācijas. Cilvēks vēsturē vienmēr ir bijis tā, ka kāds no šiem trijiem veidiem, segmentiem ir bijis pārsvarā. Ilgus gadsimtus, gadu tūkstošus pārsvarā noteikti bija darbība. Cilvēki strādāja, kā teikt, ražoja sev iztiku, pārtikas produktus, nodrošināja sev eksistenci. Komunikācija noteikti atradās kaut kur perifērijā. Šodien, principā, ir izveidojusies tāda situācija, ka darbības uzvedības centrā arī nonāk komunikācija. Komunikācijas caurvī visus cilvēka dzīves galvenos virzienus. Un šodien faktiski var droši teikt, ka komunikācijai ir prioritāte. Komunikācija izmaina darbību un izmaina arī cilvēku uzvedību. Piemēram, šoferis no Rīgas uz Valmieru brauc, reizē viņš brauc, kā teikt, tā ir viņa darbība, un reizē viņš braucot sarunājās pa mobilo telefonu ar savu sievu, pasūtītāju vakariņas un tā tālāk. Pasniedzējiem ir jāmāca uzvesties, uzvedība, jāmāca studentiem nelietot mobilos telefonus lekciju laikā. Tā ir komunikācijas ietiekšanās uzvedības sfērā cilvēku, kā teikt, arī vienā no galvenajiem darba esamības veidiem. Komunikācija, protams, ietekmē katru cilvēku dzīvi, taču komunikācija šodien ļoti, ļoti plaši ietekmē visas sabiedrības dzīvi. Un, jo komunikācija šodien ir pārvērtusies par tādu līdzekli, ar kura palīdzību tiek faktiski cilvēku dzīve vadīta, kontrolēta. Šodien komunikācija nodrošina cilvēku, kā teikt, vadību un menedžmentu, kā mūsdienās mēdz teikt. Jo faktiski šodien ir tā, ka bez komunikācijas kompetences, ja komunikatīvās kompetences, cilvēks faktiski praktiski vairs nevar eksistēt. Cilvēka esamībā komunikācija, protams, vienmēr bija svarīga loma, komunikācija vienmēr bija svarīga loma. Taču šodien šis process ir divpusējs, jo pirmkārt ir jāpot apieties ar attiecīgo tehniku, kas prasa zināmu piepūli, zināmu intelektuālo piepūli, prasa noteikti zināmas zināšanas, tā tas vēl nesen nebija. Prasmi apieties ar telefonu, ar telegrāfu vispār vajadzēja tikai nelielai sabiedrības daļai prast apieties. Ar telefonu mēs iemācījāmies apieties, un tas neprasīja ļoti lielas zināšanas. Prasma apieties ar datoru, protams, ka prasa ļoti lielas zināšanas. Ļoti lielas zināšanas šodien faktiski prasme apieties ar telefonu un citiem moderniem saziņas līdzekļiem, internetu un tā tā. Šī lieta ir tā, ka šis process, kā jūs teicu, ir divpusējs. Un šodien komunikācija ir pārvērtusies arī par zināmām vērā sociālām tehnoloģijām, kādu terminu lieto zinātnieki. Jo šodien faktiski sociālās tehnoloģijas, tātad tās tehnoloģijas,
kuras pielietoja cilvēces vēsturē vienmēr. Jo cilvēces vēsturē vienmēr sabiedrība teicā, tiesās ideoloģiski audzināt, nodarbojās ar propagandu, aģitāciju, ar reklāmu. Taču cilvēces vēsturē visas sociālās tehnoloģijas bija daudz savādākas nekā šodien. Šodien šīs sociālās tehnoloģijas galvenokārt koncentrējas ap komunikācijas tehnoloģijām. Piemēram, padāmā haosa tehnoloģijas, krāsainās revolūcijas, tautas frontes un tam līdzīgi, kas lielā mērā balstās uz komunikatīvām tehnoloģijām. Šodien, protams, mēs visi ļoti labi zinām, kāda ir interneta loma, sociālo tīklu loma komunikācijā. Mēs par to esam dzirdējuši, taču ne visi, protams, zina, ka šeit ir arī ļoti daudz mītu, un piemēram par Twittera visvarenību un tam līdzīgi. Tādējādi saruna par komunikāciju, par komunikācijas hegemoniju šodien ir nepieciešama, manuprāt, arī no divējāda viedokļa. Pirmkārt, protams, no tīri informatīvā viedokļa, lai mēs zinātu, papildinātu savas zināšanas par komunikācijas attīstību šodien. Otrkārt, nepieciešams ir no pašaizsardzības viedokļa, jo komunikācija ir pārvērtusies par diezgan pamatīgu tādu, kā teikt, agresīvu instrumentu sabiedrības dzīvē, cilvēku dzīvē. Es jau minēju, ka komunikācija ir pārvērtusies, komunikācijas tehnoloģijas ir pārvērtušās par cilvēku kontrolas vadības mehānismiem. Tādējādi šodien cilvēkiem ir jāzina, kā izturēties, kā rēģēt, kā dzīvot komunikācijas hegemonijas apstākļos. Cilvēkiem ir jābūt noteiktai kompetencei, viņiem ir jāzina, kā viņiem sagroza galvu, tā prasti izsakoties, kā no tā aizsargāties. Cilvēkiem, protams, ir jāzina par interneta atkarību, par ko mēs arī noteikti parunāsim kādā no mūsu sižetiem. Tādējādi šī saruna par komunikāciju, par komunikācijas hegemoniju, par komunikācijas tehnoloģijām, protams, ir šodien ļoti, ļoti aktuāla, manuprāt. Ne tikai no politisko tehnoloģiju viedokļa, arī no biznesa viedokļa, un tīri no cilvēka sadzīves viedokļa, no ikdienišķā viedokļa, no elementārās esamības viedokļa. Ja mēs gribam saglabāt, kā saka, cilvēcisko seju un nepārvērsties par tiem radījumiem, kuriem jau ir apzīmējums postcilvēki, kuru skaits kļūst arvien lielāks un tā tālāk. Šodien mūsu sabiedrībā komunikācijas tehnoloģijas kļūst par kognitīvajām tehnoloģijām. Tas ir tāds jauns pavēsiens, par ko mēs parunāsim nākamajā video sižetā. Paldies!